Labdien! Sveiciens no Tokijas velociemata. Šobrīd var redzēt aizkadrā pilns ar velospēdiem visiem salikts pa nācijām. Katrai nācijai savu vietu salikt. Šobrīd mēs pāris stundas tik esam bijuši pēc gulēšanas pāris stundas. Šeit misters Kristaps Osis. Čau, Osi! Čau! Stelē Ričukas. Mums diezgan daudz arī velospēdi kopā sanākuši. Visas somas velo. Bet esam ieradušies piecēlāna šodien 8:30, kas, protams, ir diezgan agars pēc Latvijas laika. Vakar ieradāmies pusnakti. Īstenībā ceļš bija salīdzinoši vieglāks, kā es domāju. Protams, pēc Tour de France bija diezgan lielā skriešanā, lai tiktu uz lidostu. Tie abi vīri jau man tur sagaidīja. Par laimi diezgan veiksmīgi tika viss atdots, viss velo, viss. Un viss arī beigās atnāca, kas ir vēl labākas ziņas. Un līdz ar to veiksmīgi nonācām galā, tad, protams, diezgan daudz pārbaudes, bet mūsu gadījumā bija arī veiksmīga tikšana cauri visām kontrolēm. Protams, pastaigāšana, bet vislielākā gaidīšana bija īstenībā tīri uz autobusu. Autobus, kas mums atveda uz ciematu. Īstenībā tā ir viesnīca. Rekur arī var redzēt mūsu kā velo komandām vienmēr ir auto. Man liekas, šitais neviens nav mūsējais auto, bet redz, auto ir. Un Kristi jau aizlēja treniņā. Es tūlīt atdošos noteikti ļoti drīz. Rekur ir mūsējais auto vēl nav, jo mūsu vieta ir brīva. Blakus lietuviešiem. Veiksmīgi esam tikuši galā. Vēl, protams, kas šodien no otrdiena. Pietiekoši daudz dienas līdz mačiem. Tā ka mēģināsim pierast pie skaistiem laikapstākļiem, pie siltuma. Un atmieras dienās nedaudz atpūsties un paskatīties, kas trasē notiek. Un tad jau būsim gatavi sestdienai.